Esmu saņēmusi medicīniskās kompresijas zeķes, otrās kompresijas klases zeķes, un plānoju tagad uzvilkt tās. Medicīnas kompresijas zeķes ir jāvelk no kreisās puses. Medicīnas kompresijas zeķes nedrīkst vilkt šādā te veidā un šādi. Nē. Medicīnas kompresijas zeķes mēs izgriežam uz kreiso pusi purngaliņu, atstājot iekšpusē. Papēdītis skatās uz sevi, ieliekam īkšķus. Īkšķīšiem šeit ir ļoti stingra zeķe, tiem nav vietas šeit, lai mēs varētu uzvilkt zeķes. Izgriežam un izveidojam tādu nelielu manžetīti un sākam zeķes vilkšanas procesu. Vispirms uzvelkam uz purngala, piekārtojam, lai viss ir taisns, un līdz papēdim. Šādi te mēs nevelkam, bet atrodam, kur ir brīvā vietiņa, un aizejam 5 cm aptuveni, un no sāniņiem velkam pāri papēdim. Velkam pāri papēdim un šādi pa gabaliņam atrodam brīvo vietiņu. Velkam pāri papēdim. Un uzliekam zeķi uz kājas.